Es izvēlos nodot šo svēto mirkli, kurā ir viss laiks, kas ir, kurā ilgst ikviena prāta parādība, un ko es dalu ar manu brāli, ar kā prātu mans prāts ir savienots bez jebkādiem šķēršļiem, intervāliem, atstarpēm, svētajam garam. Lai svētais gars un tā svētība nāk pār mums un uztur mūs Dieva mierā un spēkā. Šajā svētajā mirklī mans vienīgais pastāvīgais mērķis, ko es patiešām gribu, mana prāta pasaules, šodienas, bijušajās, tagadējā un turpmākajās parādībās, attiecībās un komunikācijās ir Dievs. Es gribu Dievu. Es gribu Dieva mieru, prieku, laimi, es gribu Dieva dāvanas, brīnums un svētības. Es gribu, lai ikviena parādība sākās, rādās, risinās vai anulējas nesākusies, bet tikai un vienīgi pēc Dieva gribas, saskaņā ar Dieva plānu glābšanai un pakļaujoties Dieva mīlestības likumiem un nekādiem citiem. Dievs ir mīlestība, kurā es piedodu manam brālim, kas ir viens ar mani un daļa no manis, piedodu sev, piedodu manam ķermenim, mana prāta pasaules, šodienas, bijušajās, tagadējā un turpmākajās parādībās, attiecībās un komunikācijās visus grēkus, ko viņi sev pārmet, visus grēkus, ko es domāju, ka viņi ir darījuši, visus manus grēkus, visas manas un viņa ilūzijas, to, ko viņi nav darījuši, to, ka esmu sodījis viņus par to, ko viņi nav darījuši, to, ka viņi cenšas risināt savas fantāzijas saviem spēkiem, to, ka es esmu padarījis viņus par saviem ienaidniekiem, to, ka esmu projicējis uz viņiem mana prāta ego slimības izpausmes, lai tās uztvertu un piedotu. Es piedodu manam brālim un sev visas manas ilūzijas un to, ka viņš ņem mani pie sevis. Es piedodu manam ķermenim un sev manu identificēšanos ar ķermeni un slēpšanos ķermenī no mīlestības. Es piedodu visa, ko esmu piedevis, piedodu un piedošu, cēloni un sekas, ko es anulēju. Es piedodu mana prāta pasaulē, šodienas, bijušajām, tagadējai un turpmākajām parādībām, attiecībām, komunikācijām, to tēliem, aspektiem un lietām, manam ķermenim, to funkcijām, darbībām, kustībām, reakcijām, stāvokļiem, sajūtām, emocijām. Visas manas kļūdas, ko esmu taisījis, visas manas pavēles, ko esmu licis tiem izpildīt. Es piedodu visām kļūdām un pavēlēm, to cēloņus un sekas, ko es anulēju. Es piedodu sev visu. Mana prāta pasaules, šodienas, bijušās, tagadējo un turpmākās parādības, attiecības un komunikācijas, to tēlus, aspektus un lietas, manu ķermeni, to funkcijas, darbības, kustības, reakcijas, stāvokļus, sajūtas un emocijas. Es piedodu sev visas kļūdas, ko esmu pielaidis. Es piedodu sev visa, ko esmu piedevis un pieredzējis cēloni un sekas, ko es anulēju. Es nododu piedošanu un anulēšanu svētajam garam, lai es uztveru piedošanu un anulēšanu tādu, kāda tā ir. Dievs ir mīlestība, kurā patiesība izlabo visas kļūdas manā prātā. Patiesībā dot un saņemt ir viens.
es saņemu to, ko es dodu patreiz. Es dodu un piedāvāju manam brālim, kas ir viens ar mani ikvienā mana prāta parādībā, vienīgi to, ko es pats visvairāk gribu. Dieva mieru, prieku, laimi, Dieva dāvanas, brīnumus un svētības, kā arī gribēšanu, lai ikviena parādība sākas, rādās, risinās vai anulējas nesākusies, bet tikai un vienīgi pēc Dieva gribas un Dieva plāna glābšanai un saskaņā ar Dieva mīlestības likumiem, ko es esmu saņēmis. Lai dodot es atgriežu un pieņemu sev visu Dieva man doto kā manu un man piederošu. Dievs, mans Tēvs un radītāji, šajā svētajā mūžības mirklī es vēršos pie Tevis, Tēvs, un lūdzu Tevi. Ļauj man apzināti saņemt Tevis man doto un dāvināto un manis lūgto, izvēlēto un mantoto, Dieva mīlestību, gaismu, spēku, žēlsirdību, žēlastību un mūžīgā gara, svētā Dieva dēla, Dieva tīrā, veselā prāta, manas vienīgās esības un patiesās identitātes sajūtu, emocijas, stāvokli, pārliecību, zināšanu un apzinātību, kā manu un man piederošu. Āmen, lai top, kam jātop.